двойка. Только мы пошел им дома. Опять висит скорость? Да. Ну, та я, я. Мне что мало среди этого чалы сужвалка, скрыты пахли болоще. Arī ātrei bučoties! Kas pirmais, kas sabučo? Ā, tad labi, braucam! Tā viņam tev, tās būs tava cieliviņa, un tās būs puķes. Ā, paldies! Puķi, jā, puķes ir mammai. Jā, jā, puķes ir mammai. Mammai! Kāpēc viņš ir skatījies? Spiest jau? Nu, viss var fotografēt? Jā! Nu, davai kaut ko izdomājiet, interesanti. Tā kā es pamēģinu, viņš ir labi. Pavisam labi tagad. Cipres! Vā! Uu! Krišķi! Tu pieskries kaut ko viesturam klāt. Man abas kreisās viņa kārši. Bet viņu, bet tās meitenes pasaulīja. Alsveic padrīci dzimšanas dienā! Mua! Padrīci, alsveic tevi dzimšanas dienā! Novēl kaut ko! Novēl daudz buču, labus draugus, tā mani! A, kur ir bučs? Jā! Un viesturu? Labi, tas neskaitījās! Jā, un mēs tevi ļoti mīlam! Jā! Shoutouts Annas Instagramam! Epic fail! Es ceru, ka būs sogli daudz. Redzēt mani burvītriku? Kādi? Viss kā tu liski! Ko? Dzirdēju! Tu strādā! Ko liec viņa es tā darījā? Viestar, kas notika tev? Man izvarok! Tu piedzēries? Nē, es te piedzēries. You dead it? Nē, diemžēl. Jau tu dieviņu laimīgā dori, dīžani, ražani, dzīvojoti, dīžani, ražani, strādājoti, dīžani, ražani, mīlējoties.